griežam riņķis. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings ko jaunu iemācās. Čukuču! Sveiks, Bing! Paskat, kas man ir! Sveika, Koko! Sveiks, Čārlī! Hup! Lūdzu, Čārlī! Kas tas? Griežam riņķis Hollija! Un es viņu apgriežu daudz reižu! Skaties, Bing! Griežu! Trīs apgriezieni! Nav slikti! Mājās man sanāca 7! Vai es arī varu? Jā, es tev parādīšu! Vispirms nostājies tā! Jā! Tad iegriez riņķi un dari tā! Griežu! Tagad es! Griežu! Tātad uz priekšu, atpakaļ. Bing! Tas ir griežam riņķis, nevis dejošanas riņķis. Un tas ir lēkšanas riņķis. Lacam! Tikt galā ar griežam riņķi nav viegli. Griežu, 5, 6, 7, 8. Astoņi! Mans labākais rezultāts! Vai atļausi man? Ņem, Bing! Es arī uztaisīšu 8 griezienus. Pagaidiet! Es varēšu! Jā, noteikti! Ņem un pamēģini! Tas ir grūti! Man sākumā arī bija grūti! Nācās mēģināt, un tad... Tadā! Varēju griezt! Kaut ko taisnība, Bing! Esi gatavs mēģināt vēl? Nebāz to mutē, Čārlī! Čārlīs arī grib griezt riņķi! Piedod, Čārlī! Jā, var nostāvēt kājās, lai spēlētos ar Holliju! Viņš var izrāpot cauri. Rāpies cauri tunelīm, Čārlī. Tas ir Čārlī vilciens. Čukuču! Čārlijam patīk, Bing. Viņš domā, ka tas ir tunelis. Jā, tuneļriņķis. Es zinu, Koko. Griežam riņķi kopā. Jā, un es parādīšu, kā tas darāms. Griežu. Dari kā es. Griežu. Esi gatavs mēģināt atkal, Bing? Jā, tagad es tiešām zinu, kas darāms, Flop. Griežu. O, tā labi. Griežu. Pagaidiet, es to paveikšu. Griežu. Man izdevās! Tu mani redzēji, Flop? Redzēju, Bing. 1, 2 apgriezieni! Es iemācīju tev griezt riņķi, Bing! Skat, kā griežu! Griežu! Urā! Vai tev viss kārtībā, Bing? Bing! Skat, ko tu nodarīji Hollijai! Tikai ne to! Ak, nē! Vai, Dieva! Es mīlēju riņķi, Holliju! Lūdzu, piedod, Koko! Es negribēju to salauzt! Es zinu, ka negribēji, bet tas tāpat ir salausts! Flops to sataisīs! Vari to salabot, Flop? Paskatīsimies, vai... Nedomāju, ka tas vispār ir salabojums, Bing! Tagad vairs nevarēšu pagriezt. Žēl gan, Koko. Bet Čārlīs var spēlēt braukšanu pa tuneli. Paskatīsimies, vai vēl varam pa to lākāt. Sanāk! Lākāšanai dari joprojām, Koko. Tiesa gan. Lacu! Pamēģini, Koko! Labi. Lacu! Es varu lēkāt ļoti ātri! Esi liela lēkātāja, Koko. Ko teiksiet?
Oh, Flop! Ar to var lekt arī tā? Tu esi labs lākātājs, Flop. Vai, pamēģināsim visi. Tu būsi pirmā, Koko. Paldies, Bing. Mālācis maziņais. Lecu! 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 Es smuki palākāju. Man patika griezt riņķi, bet lākāšana ir superīga. Gan iekšā, gan ārā. Jā, Čārlī, riņķis ir tunelis. Nāc, Čārlī! Čuku-čū! Sveiki! Koko bija griežam riņķis holija. Tas jāgriež šādi. Griežu, griežu, un tas ir grūti. Mēs ar Čārlīju izdomājam daudzas citas spēles. Lākāšanu un tunelī braukšanu. Tad Holija uztaisīja krākš. Un pat Koko vairs nevarēja to pagriezt. Un man bija žāl. Tāpēc mēs spēlējām citas spēles. Tādu bija ļoti daudz. Spēlēties var visvisādi. Griezt riņķi. Bingam tas patīk. Griežu, griežu. Došana. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings šodien dāvanu izvēlas. Sveiks, Bing! Sveiks, Flop! Labrīt, Pedžet! Es meklēju dāvanu Sulai. Viņai ir dzimšanas diena. Kā redzi, mums ir nopietnas darīšanas. Tās nu diena ir nopietnas darīšanas. Ko tu vēlies viņai dāvināt, Bing? Nē. Es dāvināšu Sulai šo. Kā tu domā, Bing? Sulai patiktu šāds milzu auto? Jā, skaties, Flop, tam ir kravas kaste, lieli riteņi un tas rūs. Kādas lietas patīk Sulai, Bing? Viņai patīk laumiņu spārni, tie spīd, un dejot viņai patīk. Un viņas burvju nūjiņa. Vai viņai patīk mašīnas? Nē. Varbūt abi kopā pameklēsim kaut ko, kas viņai patiktu. Jā, kaut ko spīdīgu. Re, tas spīd. Nudien, spīd. Bet vai tas patiktu arī Sulai? Nē, Sulai tas nepatiktu. Kā būtu ar šo, Bing? Muļķīti, Flop! Tagad nav laiks vannai, bet dzimšanas dienai. Sulai patīk viss, kas spīd un vizuļo. Vizuļo? Tad es zinu, kas jums vajadzīgs. Ko jūs teiktu par šo īpašo rotējošo nūjiņu? Tā vizuļo! Man patīk! Rotējošā nūjiņa Sulai noteikti patiks. Vai pirksim to, Bing? Jā. Jums vajadzēs arī dāvanu maisiņu. Tā griežas. Paldies, Flop. Paldies, Pedžet. Sulai ļoti patiks, Bing. Drīkstu to panest, Flop. Protams. Paldies, Pedžet. Uz redzīti. Atā, Flop. Atā, Bing. Cerams, Sulai patiks dzimšanas dienas dāvana. Atā. Paldies. Varbūt ieliksim nūjiņu atpakaļ maisiņā un aiznesīsim Sulai viņas dāvanu uzreiz? Labi. Zaļais zaķis, Bing. Dosimies pāri. Flop, es paskatīšos, vai ar nūjiņu viss kārtībā. Uz ielas nē, Bing. Pagaidīsim, kad tiksim parkā. Labi. Man ļoti patīk šī nūjiņa, Flop. Jā. Tā Sula ir brīnišķīga dāvana, Bing. Un Sula priecāsies. Gatavs? Varbūt varam atdot Sulai viņas dāvanu rīt. Mēs to varētu, Bing. Bet Sulas dzimšanas diena ir šodien, un viņa tevi ļoti gaida ciemos. Jā.
Vai negribi piezvanīt, Bing? Jā, labi. Sveiks, Bing! Man šodien dzimšanas diena, un tu esi mans pirmais ciemiņš. Un paskat, kas man ir! Un tev man ir oranža. Ņem! Sveiks, Bing! Sveiks, Flop! Sveikam! Izcepu burkānu maizītes un svētku torti! Un mēs esam sagatavojušas daudzas spēles! Un, Flop, lūk, tau rīte arī tev! Paldies! Daudz laimes dzimšanas dienā, Sula! Vai redzu dāvaniņu jubilārei? Tas man! Mana dāvana! Bings izvēlējās tev īpašu dāvanu, Sula. Daudz laimi, Sula. Nūjiņa! Paldies, Bing! Un tā griežas! Sula! Paskat, ko tev uzdāvinājis tas gudrais zaķēns! Man patīk! Man arī patīk nūģiņa. Gribēju to paturēt. Jā, es saprotu. Bing, paskaties uz Sulu. Tava dāvana padarījusi viņu ļoti laimīgu, vai ne? Jā. Šī ir mana visjākākā dāvana. Paldies tev, Bing! Malacis mazulīt! Tu esi ļoti dāsns. Flop, es nezināju, ka tā spēlē mūziku. Kā man tā patīk! Pamēģini tu, Bing! Jā! Mana nūņa ir brīnumaina. Es to izvēlējos priekš tevis. Paldies, Bing. Jā. Sveiki, Sulai bija dzimšanas diena. Tāpēc izvēlējos viņai ļoti, ļoti jauku dāvanu. Tā bija mirdzoša un rotējoša, un es gribēju to paturēt. Bet man tā bija jādod Sulai. Sula bija sajūsmā! Viņa atrada mūziku, kas padarīja nūģiņu vēl jaukāku. Grūti atdot dāvanu, kuru vēlies paturēt. Bet, kad atdot to draugam, arī pats vari paspēlēties. Dāvināt dāvanas? Bingam tas patīk. Daudz laimes, Sula!